tas, kur es esmu paceļojis, pateicoties tam sportam. Katru reizi, kad es aizbraucu uz kādu jaunu valsti un jaunu pilsētu, es šeit esmu dēļ šī, teiksim tā, dēļ uz ritenīšiem, ja? Es nezinu, vai es būtu nonācis šajās vietās, ja es darītu kaut ko citu. Bērnība bija diezgan daudzveidīga. Skraidīju. Bērnība bija īstenībā tieši tādā krievu valodīgo bērnu pulkā. Un tad, jā, vienkārši skraidījām pa pagalmiem, spēlējām ķerens. Un tad bija... Un tad pagrieziens bija tad, kad sāku skeitot 10 gados. Un tad pilnībā sagriezās pārgāju uz... latviešu valodas to pulku un tāds diezgan liels kontrasts, jo neviens, kas skeitoja, nerunāja krieviski un neviens no maniem krievu draugiem nebija ieinteresēts kaut kādā tādā sporta veidā. Un tā ļoti 10 gados vai krasi pamainījās, bet kopumā ļoti, ļoti aktīvi un daudz visādi labu atmiņu. Vispār jau tādī vecumā, tas man šķiet ir tāds vecums, kad gribas visu kaut ko mēģināt. Es arī esmu gājis futbolu, makšķerēju, šahu spēlēju un tad arī satiku, iepazinu jaunu draugu. Viņš arī spēlēja futbolu un viņš arī skeitoja. Es arī pamēģināšu, tad es pamēģināju un tas tieši tas azarts, laikam, kas ir skateboardā, tas, cik daudz neatlaidības tev vajag, tas bija tas, kas man rīktīgi pieturēju pie tā. Un tad, nu, vienā brīdī vienkārši viss, tas bija viss, ko es gribēju darīt. Un man tā triku pasauli mācies un tu centies. Un tu eji visu laiku ārā un mēģini. Tas bija tas. Un tas prieks, tas gandarījums, ka tu izdari kaut kādu mazo lēcienu pirmo. Es teiktu, ka tiešām uz tādu profesionālo pārgāja skateboards īsībā diezgan nesen. Tad, kad sākās tāda lielāka ceļojuma un konkrēti ceļojumi viens pēc otra, jo pirms tam tāpat bija sacensības ārvalstīs, starptautisks, bet tas bija tāds, kā tu aizbrauc uz sacensībām, tā ir, nu, nedēļa. Un tad tu brauc atpakaļ, un tad tu gaidi nākamās. Tad, teiksim tā, pirms 3-4 gadiem beidzot sanāca tā, kad ir viens pasākums un to, no tā pasākuma tu brauc uz nākamo. Un tad es tiešām sajūtu, ka tas ir tas jau ir profesionālismu līmenī. Un ka sanāk kaut kur arī kaut kāda satansībās naudas balva un kaut kāda lielāka atbalsta nāk. Sanāca tikt olimpiskajā vienībā un tad es sapratu, okay, tas viss saliekās tādā jau tiešām profesijā. Pirms 3 gadiem es pietiekami labi nostartēju pasaules kausa posmos starptautiskajās sacensībās. Un kopvērtējuma reitingā es biju 11. Un izrādījās, ka tas ir pietiekami, lai atbilstu olimpiskās vienības kritērijiem un iekļūtu C sastāvā, kas ir olimpiskās vienības zemākais sastāvs. Toties, tātad tur ir atbalsts un tu skaities kā komandā un kā potenciālais olimpietis, kuru virzi uz priekšu atbalsta. Un jā, es par tiem kritērijiem nemaz nezināju. Es vienmēr biju skateboard federācijā ar federācijas atbalstu un caur federācijas brauc pārstāvēt Latvijas sacensībām, un tad izrādījās, jā, ka rekur ir arī tā kā nākamais līmenis tam visam pasākumam. Jā, par skateboard līmeni Latvijā man ļoti bieži arī uzdod jautājumu, jo mēs esam tāda maza valsts, un ļoti daudz pat nezinu, tad, kad man jautā, no kurienes tu esi, saka Latviju, un tad tur trīs reizes pārjautā, kur. Bet pēdējā laikā tas arguments, ko es izmantoju, ir skateboard attīstībai, grib vai negrib, ir svarīgs
svarīga skateparku būšana, jo tas ir tas, kur bērni trenējās un tas viss sports ceļās. Un, manuprāt, Latvijā, ja mēs paņemam skateparku blīvumu uz teritoriju, tad Latvija varētu būt viena no top, ja pat ne pirmā Eiropā, jo mums ir jau ilgus gadus šī skateparku būvniecības, šis skateparku būvniecības uzņēmums Mindwork Ramps, kas ir tā kā cēls mazus liels skateparkus un tagad ir izauguši līdz lieliem sporta kompleksiem pasaulē un tāpēc Latvijā gandrīz vai katrā miestā, mazpilsētā, lielpilsētā ir vismaz vai nu pāris rampiņas, vai nu jau liels betona skateparks un arī vairāk parādās iekštelpu skateparku. Un tas ir vispār liels retums, jo daudz kur, daudzās valstīs nemaz nav ne tikai iekštelpu skateparku, bet nav arī kaut kādā pilsētā vispār skateparku. Un mums, tā kā mēs varam paņemt un izbraukāt visu Latviju un katru dienu gadrīz vai būt citā skateparkā. Un Rīgā vispār, Rīgā mums ir kādi pieci, un šobrīd top sestais ārtelpu skateparks, sestais būs uzvaras parkā. Un tie ir seši lieli skateparki uz Rīgu, kas relatīvi Eiropā nav liela pilsēta. Un plus mums ir vēl kādi divi iekštelpu skateparki, The Spot Center, G-Teams. Un tas ir jā, ļoti maz, kur tā ir. Jā, skateboards, nu tad skateboardam ir tas klasiskais stereotips, ka vienkārši atpūta hobijs un ka kaut kādā racionālā vecumā tam jānoiet malā, bet manuprāt tieši tagad ar visu šito olimpisko kustību un vispār lielākiem pasākumiem un daudzveidīgākiem pasākumiem skateboards vairāk parādās visās platformās, gan televīzijā, gan soctīklos, un cilvēki arvien vairāk to redz, un pieļauj, ka arī redz, kāda vecuma cilvēki ar to nodarbojas, un iespējams saprot, ka labi, šī nav tikai izklaide, bet tas ir sports, un to tiešām var darīt profesionāli, vai nu tu brauc pa sacensībām, vai nu tu esi šis, teiksim tā, tāda skateboard seja un piedalies visādos projektos, kā skateboard superzvaigzni, tu arī var būt. Jā, un ir ļoti daudz dažādu aspektu, kā bīdīties tenī skateboardā, un tie visi aspekti sāk lekt ļoti daudz dažādās platformās. Un, manuprāt, tas stereotips pamazām izgaist, jo arī daudz, kur pasaulē nāk piemēra arī, kur pilsētas un sabiedrība un arī kaut kādā ziņā politika nāk vairāk pretīm skateboardam. Visspilgtākais ir piemērs, kā skateboards ieiet tieši urbānajā vidē ar visādiem mākslas objektiem, kas kalpo labi gan pilsētvidei, gan sabiedrībai, gan arī pašiem skateboardistiem. Un tad rodas tāda veselīga miedarbība starp šo ākstīšanās nodarbi un tiešām tā kā vispārējos sabiedrību. Man šis sporta veids ir devis ļoti, ļoti daudz arī tieši, manuprāt, emocionāli. Kā tas ir mani, tas ir, es vienmēr uzskatīšu, ka tas mani ir savā ziņā audzinājis par cilvēku, par tādu cilvēku, kāds es esmu, ar kādas es īpašības ieguvis un teiksim, tā vispārējās dzīves iemaņas un uzskats. Arī man vecāki vienmēr saka, ka viņai priecīgi, ka es sāku skeitot. Lai gan viņi nezina, ka skateboardam ir arī tās, teiksim tā, kaut kādas stereotipiskās puses, bet es esmu priecīgs, ka es nepievērsos tām, bet tieši tādam šim teiksim tā, draivam un azartam un nu jau pēc tam arī sportiskajam novirzienam. Un noteikti tas, kur es esmu paceļojis, pateicoties tam sportam. No, katru reizi, kad es aizbraucu uz kādu jaunu valsti un jaunu pilsētu, es kaut kādā brīdī iedomājos, ka es šeit esmu dēļ šī, teiksim tā, dēļ uz ritenīšiem, ja? Un cik tas ir fenomenāli, man blakus ir
lieliski cilvēki un mēs esam riktīgi skaistā vietā. Un es nezinu, vai es būtu nonācis šajās vietās, ja es darītu kaut ko citu. Un jā, tas emocionālais un emocionālais aspekts un tas ceļošanas aspekts un visi tie piedzīvojumi. Tuvākie mērķi šobrīd ir noslēgt olimpiskās kvalifikācijas fāzes. Šogad vēl viens sacensības paredzēts Tokijā, uz ko es ļoti ceru aizbraukt. Un tad sāksies otrā fāze nākamgad. Tur ir jāstās pēc reitingiem, visa sistēma vēl kārtojās. Bet jā, tās sacensības un gatavoties jaunajai sezonai, mācīties jaunas trikus, strādāt pie savas otras radošās sfēras, kas ir fotogrāfija. Pārdzīvot ziemu, pārziemot, teiksim tā, iekštelpu skateparkā, bet kaut kur vēl aizbraukt. Man viens pazīstamais dzīvo ar tādu tā kā live the dream, un viņš tā kā skrien pakaļ tam sapnim, un kaut kādā brīdī es sev uzdevu šo jautājumu, vai man ir sapnis, kuram es dzenos pakaļ, un es nevarēju sev dot konkrētu atbildi, bet tad ir otrs paziņ, kurš man labi pateica, ka bet kas notiks tad, kad tu sasniegs to sapnu? Kāda būs sajūta, piemēram, ja tu sasniedz savu sapnu 30 gados, vai pēc tam nenāks kaut kāda tukšuma sajūta? Un tas man tieši lika arī, nejusties slikti par to, ka nav tāda konkrēta lielā sapņa, bet vienkārši virzīties un darīt un neapstāties tā, lai viss iecerētais, viss, kas ir plānots, viss notiek un viss sanāk un augt un attīstīties un jā, justies labi par padarīto. Es teiktu vēl tā, sapnis ir nepazust. Nepazust sevī, nepazust apkārt un vienkārši zināt, ko grib. Priekš manis laime ir spēt absorbēt tieši to labo, kas notikt un saprast un tieši arī pateikt sev, spēt sasniegt tos brīžus, kad tu pasaki, viss ir fantastiski. Un pat, ja kaut kas neizdodās vai ir kaut kāds tāds sliktāks sajūts, pašsajūts, paskatīties uz lielo bildu un vienkārši teikt, bet viss jau ir labi un doties tālāk. Tas ir tas, ko es pēdējā laikā cenšos visu laiku teikt, tā kā, hei, es esmu šajā vietā, es daru šo un man patīk, un tas ir lieliski, un es spēju to uztvert un nepadoties. Jā, nepadoties kaut kādām švakākām izjūtām, jā, kaut kādam spiedienam, kaut kādam stresam.